Šodien pirms meditācijas mēs pievērsīsimies kādai visnotaļ sarežģītai, arī smagai, protams, bet ļoti svarīgai un nepieciešamai tēmai, par kuru, kā kāda man sacīja, skolā nemāc. Mēs runāsim par dzīvi, nāvi un transformāciju, bet varbūt vairāk par nāvi un transformāciju. Un tas, kas varbūt būs šīs mūsu lekcijas tāds, ko jūs visticamākais nebūsiet nekur iepriekš dzirdējuši un pieredzējuši, mēs runāsim par tām, par tiem posmiem un citos sauc par stadijām, kuras cilvēks piedzīvo tad, kad viņš tuvojās nāvei. Un, ja iespējams kādiem no jums ir pazīstams šīs piecas stadijas, ko ir atklājusi Elizabete Kübler-Rosa 60. Gadu beigās, un tās ir vispār zināmas un attiecināmas uz ļoti daudziem un dažādiem citām dzīves norisēm, ne tikai kā miršana, un tās ir noliegums, dusmas, diedavēšana, depresija un akceptēšana, tad mēs šodien runāsim par to, ko ir savā darbā ar mirstošajiem cilvēkiem atklājusi tāda filozofijas doktora Ketvīna Singa. Un viņa runā ne tikai par šīm psiholoģiskajām stadijām, kas saistās ar mūsu emocijām un izjūtām, un kā mēs par realitāti domājam, un kā mēs viņus sajūtam, bet viņa runā jau par garīgajām stadijām, nosaucot tās par haosu, un haoss ietver visu šīs Kübler-Rosas piecas stadijas, bet pēc tam haoss pārauga tajā, ko Ketvīna Singa sauc par padošanos, un visbeidzot par transcendenci vai varbūt pāriešanu, to varētu saukt, bet par to mēs tad šajā reizē runāsim. Jebkurā gadījumā katra pieredze ar nāvi ir transformējoša. Tā neizbēga mūs maina, jo tā ir sastapšanās ar vienu realitāti, kuru mēs nevaram citādāk nosaukt kā par garīgu. Jo sastopoties ar nāvi, mēs sastopamies ar savām robežām, ķermeniskajām, apziņas, attiecību robežām, un tā vienmēr ir pieiešana pie durvīm, kuras vēstīkais tām sākas cita esība. Un manis jau pieminētā Ketvīna Singa, par kuras atklājumiem mēs šodien runāsim, viņa strādājot ar ļoti daudziem mirstošiem pacientiem, ir novērojusi, ka vislabāk nāvi var definēt kā vienu no punktiem, caur kuriem mūsos filtrējas augstāka enerģija. Viņa runā, ka tas ir līdzīgs kā plīsums lidmašīnas fizovāžā, pa kuru pie mums valžas pavisam citādāks spiediena enerģija. Par to viduslaikos ir daudz runājusi arī kristietība, izveidojoties īpašai miršanas mākslai vai miršanas kartei, kas kristietības terminos apraksta miršanas psiho-garīgo transformācijas ceļu, jo to vajag nāve, tāpat kā dzīve, tika uzskatīta par svētceļojumu. Austrumu tradīcijā 8. Gadsimtā tika izveidota precīzāka un detalizētāka karte Tibets mirušo grāmata, kuras ideja bija tā, ka mēs nāvē atraisamies no personiskās pašizjūtas un pašizpratnes, atstājam parasto prātu, un budisms nāvi saredz kā brīdi, kad atklājas mūsu patiesā prāta daba, tas, kas mēs esam, ko bieži sauc par skaidro gaismu vai tīro patī. Bet vai kas būtu noticis toreiz viduslaikos vai šī paša laikmeta budismā, mūsu laikmets ir zaudējis pieeju nāvei un miršanai, un tikai ar Elizabetes Kübler-Rosas, kā tādas pionieres un vēl dažu citu pirmo palietīvās aprūpes un hospisa aizsācēju darbu, sākot ar 60. Gadu beigām, ir atsākusies miršanas procesa apzināšanās, izpēte,
definēšana. Un tikai pamazām pēdējo 40 gadu laikā rietumu civilizācija pamazām ir atgriezusies pie tādas izpratnes, ka nāve ir mūsu izaugsmes pēdējais posms, bet nevis tāds, ar ko viss beidzās, bet drīzāk kā augstākais mums zināmais, augstākais novērojamais, augstākais vēl satveramais un kaut kādā veidā verbalizējamais attīstības posms. Nāve kā mūsu izaugsmes augstākais punkts, cik tālu nu mēs varam redzēt. Miršana ir ieiešana un iegrimšana nevis kādā nebūtībā, kā to raksta Ketvīna Singa, bet tā ir ieiešana savā patiesajā un esenciālajā būtībā. Un viņa, pētot šīs, kā viņa pati sauc, tuvojošās nāves pieredzes, ir nonākusi pie vairākiem tādiem šo tuvojošos nāves pieredžu pamatprincipiem. Un viņa saka, tie ir tādi trīs. Ka pirmkārt, miršanas laiks var kļūt par transformācijas laiku, par laiku, kurā tu notiekošo sāc uztvert nevis par traģēdiju, bet par žēlastību, ko tu piedzīvo. Nevis par traģēdiju, tikai, tas jau ir augsts pilotāžu, bet par žēlastības laiku. Otrakārt, miršanas laiks tiek sākts pamazām uztvert kā kāds absolūti svarīgs laiks cilvēka dzīvē. Absolūti svarīga viņa ceļojuma daļa. Un tikai tuvojošās nāves pieredzes, kuras mēs neapšaubām visi bez izņēmuma piedzīvosim, bet neviens visticamākais vēl neesam piedzīvojuši, šīs tuvojošās nāves pieredzes ir vienīgās, absolūti visiem pieejamās pieredzes, kurās cilvēks piedzīvo ļoti radikālu un transformējošu iziešanu no sava ego, no šīs sadalītības, autonomijas, noseparēšanās no visa cita, jo ķermenis pats mums tas, kas atdāv mūs no visa. Un ieiešanu kādā viengabavainībā, veselumā un vienotībā. Un pavisam īsi, tas, es domāju, kas būs šī vakara lielākais ieguvums, ka mēs daudz precīzāk un detalizētāk sapratīsim, ko nozīmē frāze, ko mēs bieži vien lietojam. Mēs sakam, cilvēks aizgājis mūžībā vai aizgājis pie Dieva vai viņš ir savienojies ar Dievu. Tās ir tādas lietotas frāzes bieži vien, par kurām mēs īsti nezinām, kas aiz viņām stāv. Un tas, ko Ketvīna Singa, šī filozofijas doktore, ir savā darbā ar mirstošajiem pacientiem atklājusi un aprakstījusi arī vienā savā grāmatā, tas ir tā kā mazliet saprast, kas tad ir tas, ko tad nozīmē aiziet pie Dieva, kas aiz tā slēpjās. Un tāpēc arī tas trešais princips, kas ir šajā tuvojošās nāves pieredzēs, ir, ka cilvēka nāve ir atkal saplūšana ar to, no kā mēs radāmies. Taču nevis atgriešanās, nevis kā tāds riņķis, ka mēs atkal esam kaut kur pie sākuma, bet tā vienkārša atziņa, ka cilvēka ceļš ir no viena līmeņa, kurā viņš vēl nav personība, kurā viņš ir kādā pirmspersonālā līmenī, cauri personas līmenim uz šo pārpersonālo vai transpersonālo apziņu, kas ir tā identificēšanās ar Dievu, kas ir tā ieiešana visas esības pamatā. Un man šķiet, ka to ir ļoti būtiski apzināties šo te lineāro kustību no pirmspersonas, kāda mēs esam pirms piedzimšanas un vēl tur, nezinu, dzīves pirmajā gadā, un tad mūsu izveidošanās par personu, par ego, par to, ko mēs domājam, kas mēs esam, un tad tajā noslēdzošajā fāzē
mēs, mūsu ego padodās, un par to runās tā padošanās stadija, mūsu ego izirst ne tikai mūsu ķermenis, bet arī mūsu ego struktūra, mūsu tā, ar ko mēs identificējamies, tā, par ko mēs sakam, tas esam es, tas esam es, ja es iedomājos, kas es esmu, es apzinos, ir mans ķermenis, un es esam kaut ko pilns, tā ir mana tas esam es. Bet tā problēma ir tāda, ka tas ir tas, ko es domāju, ka tas esmu es. Un tas, kas es domāju, kas es esmu, tas šajā tuvojošās nāves pieredzē, kā mēs to tuvīt stāstīšu mums sīkāk, tas irst. Un tur ir zinām korelācija vai zinām līdzība tajā, kā irst mūsu ķermenis, kurš, protams, vai zināmam brīdim ir ļoti, ļoti tā teikt, ļoti, tā teikt, labā kondīcijā, bet vienā brīdī mums dzīvē notiek dažas lietiņas, caur kurām iesākās viens posms, kur mūsu ķermenis vairs nekad nebūs tik vesels, kāds viņš bija. Un ir viens punkts, kur slimības laiks pārtopa par miršanas laiku. Un tam, kas notiek ar ķermeni, ir saite ar to, kas notiek ar mūsu personības struktūru, jo jūs man noteikti varēt piekrist, ka tad, kad viens, nezinu, dzīvē bijis cilvēks, kurš ir absolūti, piemēram, identificējies ar savu profesiju vai ar saviem cilvēkiem vai ar vienalga ar ko, tad, kad viņš vairs neko no tā nevar, un tad, kad vairs tas ir pilnīgi viss izudzis, tad skaidrs ir, kad sākās arī šī cilvēka identitātes un tas, kas viņš domā, kas viņš ir, piemēram, viņš ir bijis šoferis un viņš ir visu laiku uztvēris sev kā šoferi, bet tajā brīdī, kad tu vairs nevar būt šoferis, tad viena daļa no tavas identitātes struktūras sāk irt un tev ir jāmeklē kaut kas jauns un jājautā, kas tagad es esmu, ja es vairs neesmu šoferis vai mācītājs vai gveznotājs vai aktieris vienalga, pilnīgi vienalga tas ir. Ketvīna Singa saka, ka pie tiem secinājumiem, pie kuriem ir viņa nonākusi, nonāk tik viens, kurš pavadīt simtiem stundu personis kopā ar mirstošiem pacientiem. Taču problēma ir, ka šīs pieredzes nav viegli aprakstīt, jo tad jau cilvēki vairs daudz nerunā. Vismaz ne mums ierastajā valodā, daudz vairāk viņi runā metaforās un līdzībās. Un, starp citu, arī viena Kibvers Ross grāmata ir tāda, kā saprast to, ko mirstošie mums saka par šo simbolisko valodu. Kas man šķiet ļoti interesanti no Ketvīnas Singas atklājumiem ir, ka ja cilvēka dzīves laikā nav sākusies personības transformācija, personiskās identitātes izaugsme, ja cilvēka dzīves laikā nav sākusies sastapšanās ar Dievu, ar šo mūsu esības avotu, un dzīves laikā tas vienmēr ir saistīts ar mūsu lēmumiem, ar mūsu vērību, ar mūsu Nu, dzīvē kaut kas notiek, un mēs saprotam, tagad ir kaut kādā veidā mums kaut kas jādara vai kaut kāds ceļš jāiet. Tad nāve ir tā, kas absolūti neizbēgami, neatceļami aktivizē šīs pārmaiņas katram cilvēkam. Tu vairs nevar izvairīties, tu vairs nevar teikt, es neskatīšos uz to. Vairs nevar teikt, es iešu garām ar līkumu visām baznīcām, garīgajām iestādēm, praksēm, lūkšanām, visam, kam es vienkārši iešu garām. Nāve ir tā, kas mums neizbēgam noved šajā punktā, kurā mēs nevaram izvairīties no šīm pārmaiņām. Kas ir katra cilvēka uzdevums un arī tiesības doties pretī šai pārvērtībai. Protams, dzīves laikā šo pārvērtību iesāk tikai nedaudzi, taču miršana un šī tuvojošās nāves pieredze katram absolūti demokrātiski, neatstājot malā nevienu, dāvina mums iespēju šīs mūsu patiesās mājas sasniegt. Šo darbu, šo te aprakstu, kas tad notiek ar cilvēku, viņam mirstot. Kā es jau sacīju, sāk Elizabete Kibvere Rosa, viņa 60. Gada beigās, veicot kādu pētījumu, intervēja vairāk kā 200 pacientus, klausījās, ko viņa stāsta, pierakstīja, un no šī dzirdētā viņa
formulēja tā saucamo piecu stadiju teoriju, kas šobrīd ir vispār zināmas. Un šīs te pieci stadijas, novēgums, dusmas, dieduvēšana, depresija un akceptēšana, ir veidi, ir dažādie veidi, kā cilvēks adaptējās zaudējumam un tiek ar to galā. Un viņas izmanto gan medicīnā, gan psiholoģijā, beigās arī tad, kad tu pazaudē maku uz ielas, tad tu arī ej cauri visām tām piecām stadijām, līdz kamēr tu saproti, ka tas maks ir zudis un maka tev vairs nav un tur neko vairs nevar darīt. Tā kā tās ir tāds universāls cilvēku psiholoģiskās struktūras mekānismu un mēs caur Elizabet Kübler-Ross vienkārši to zinām. Taču šīs piecas stadijas ir tikai ego stadijas. Un tāpēc mums ir vēlreiz jāpasvītro tas, ko mēs saprotam ar šo vārdu ego, ka proti tas ir mūsu prāta veidots priekšstats par to, kas mēs esam. Tas ir priekšstats par sevi un šo priekšstatu par sevi kā vienīgo tādu, jo cita priekšstata man nav un es esmu sevis centrs. Mans ego ir centrs, es neko citu nezinu. Man nav nekādas pieejas. Tas esmu es. To var salīdzināt, un to Kathleen Singh salīdzina kādā brīdī ar to skatījumu, kas bija līdz Kopernikam, ka Zeme ir pasaules centrs. Zeme ir pasaules centrs, un tas ir kaut kas pats pa sevi saprotams, ka Zeme ir visa visuma centrs, ka viss, kas griežās ap Zemi, Un tu nemaz nespēji kaut kā iedomāties, ka varētu būt citādāk un ka tajā būtu kaut kas apvams, jo Zeme ir viss tā, ka piepildu visu to vietu, vai ne? Un tajā brīdī, kad tā domāšana mainās, tad tas ir salīdzināms ar to brīdi, kad sāk plaisāt tavs ego un tu sāc aptvert, ka tas, ko tu domāji, kas ir centrs un viss pārējais vienkārši tā ir puķīts tur blakām, ka patiesībā tavs ego ir īstenībā tavas patības nomale, ka Zeme, Saules sistēma ir vienkārši kaut kur, un mums pat nav īsti skaidrs, kurā visuma daļā, bet principā centrs mēs tiešām diez vai esam. Un tas, ka mēs apzināmies, ka ego ir tikai virskārta, cilvēka esības nomala un perifērija, tas ir milzīgs solis uz priekšu. Tā ir milzīga lieta. Un faktiski miršana šobrīd ir vienīgi visiem pieejamais, vispār cilvēciskais, absolūti demokrātiskais rīks, kas mums ļauj ielūkoties aiz mūsu ego robežām un aptvert, ka mēs neesam, ka tāpat kā mūsu ķermenis nav visa centrs, tāpat arī mūsu personības, tas, ko mēs domājam, kas mēs esam, šis mūsu ego. Un tā ir transformējoša pieredze. Tā ir patiešām pieredze, kas saistās ar mūsu attīstību, ar mūsu izaugšanu. Un Kathleen Singh dod šīm viņas atklātajām jau stadijām, kas ir aiz Kübler-Ross atklājumiem, dod šos apzīmējumus, ka haoss tā tad ir tas viss, par ko runāja Elizabet Kübler-Ross. Tās emociju un prāta, tās turbulences, kas pārauga šajā padošanās stadijā, kur ego padodas un izirst, un tad ir tā savienošanās ar esības pamatu, ar Dievu, šī transcendences stadija, kas ir tā pēdējā, ko ir iespējams uzķert vēl cilvēkam mirstot. Haoss stadija, kā es teicu, raksturo turbulence. Tas ir tāds transformācijas priekškambars. Tas ir tas gars vidinās virs ūdeņiem, vēl nekas nav. Patiesībā ir tikai ego. Un patiesībā šīs te viss turbulences, kas notiek, viss šīs piecas stadijas ir ego aizsarga mehānismu, kā tas ego cenšas iestāstīt, ka viss joprojām ir labi, vai kaut kādā veidā atrast kaut kādu pozīciju, kā tu var to izdzīvot un pārdzīvot. Padošanās stadija jau ir garīgā stadija. Tur ego ir izģērbts,
Un viņš ir nonācis tajā izpratnē, ka mūsu patiesā būtība ir nevis mirstīgais ķermenis un man irstošā personības struktūra un identitāte, kas es esmu savācies pa visu dzīvi, bet gan mana patiesā būtība ir Dievs, visa esības pamats. Un padošanās ir atvēršanās daudz dziļākai realitātei par to, kas mēs katrs esam. Un savukārt šī savienošanās vai pārspēšanas vai transcendences stadija ir jau ieiešana šajā atsektajā un atvērtajā garīgās integrācijas stāvoklī, varētu sacīt, tā ir tā mūsu patības integrēšanās Dievā. Tas ir tad, kad šis zars saprot, ka viņš pieder pie vīna koka. Viņš savienojās ar šo vīna koku. Un notiek šis, es esmu jūsos un jūs manī. Mazliet paskatīsimies pa katru stadiju, mazliet kāds pa pāris 5-7 minūtes. Nu, haoss ir vispazīstamākais. To jau mēs arī esam pazīstam arī, ka maks pazudis, bet principā varbūt visdramatiskāk mēs to došu vien izdzīvosim mirstot, vai arī varbūt kādās pieredzēs, kur patiešām mēs zaudējam kaut ko ārkārtīgi būtisku un dāru, kas satricina pilnīgi visu mūsu personību. Haoss jebkurā gadījumā sākās tad, kad līdšanajā kārtība tiek izjaukt un sagraut, slimības, krīzes, šķiršanās, arī miršana piepieši atklāja, cik dzīve ir nestabila un nepāredzama. Un mēs, tad, kad pagriežamies pretī nāvei, un mēs saņemam ziņu, ka tas, kas ar mums notiek, ļoti iespējams var beigties ar mūsu miršanu, tad, protams, ka mēs tūdaļ pat esam katapultēti iekšā šajā haosā, un mēs ejam cauri noliegumam, dusmām, diedovēšanai par savu dzīvi. Mēs piedzīvojam šajā turbulencē to, ka tas, kas mēs domājam, kas mēs esam, tiek dekonstruēts. Ēka ir piepieši sākusi brukt, mēs vairs nevaram šo procesu īsti apturēt, mēs varam izlikties, ka viņš nenotiek, mēs varam būt šausmīgi nikni uz to, ka viss tagad brūk, mēs varam lūgties, lai vismaz atstāja mums to smuko istabiņu un stūrīt, un tad mēs krītam depresijā, ka tomēr tas viss neizdodās un viss joprojām brūk. Citiem variem sakot, mēs piedzīvojam ārkārtīgu emocionālu spriedzi, mēs esam izsis no sliedēm, tas ir sabrukums pēc sabrukuma, krīze pēc krīzes, un, jo viss, kas ir mūsos, nonāk sastarpējās pretrunās un konfliktā. Un patiesībā šajā haosa stadijā noārdās un demontējās visas mūsu primāri egoistiskās identitātes struktūras. Noārdās mūsu aizsarga mehānismi. Ja varat iedomāties, piemēram, kaut kādu dzelzbetonēku, tad, kad viņi tiek kratīti, es nezinu, kas notiek ar dzelzbetonēku, bet, nu, piemēram, kaut kāda tāda ēka, kad tur beigās tur atdalās sienas un durvis izvūst un vogi, un pamazām paliek tikai tā konstrukcija vai tas skelets. Un vienā brīdī mēs paliekam neaizsargāt pret visiem vējiem. Un es domāju, ka mēs Bībelē varam atrast elegantu, vienkārši ekscelentu teikumu, kas stāsta par šo procesu, proti Apostuļa Pāvila 2. Vēstulē Korintiešiem 5. Nodaļa 1. Pants, kur viņš raksta par to, ka mūsu uz šīs zemes celtā telts sabrūk, un tad mums ir ēka no Dieva. Mājoklis, kas nav rokām taisīts, bet ir mūžīgs debesīs. Izrādās mūsu dzelzbetona struktūra ir tikai telts, kas sabrūk un tiek nojaukt, un tas, kas sabrūk, ir šie mūsu aizsarga mehānismi. Aizsarga mehānismi un caur mūsu šīm ārējām personības struktūrām, es varu iedomāties, ja tā ēka kustās un brūk, un mēs redzam gaismu, mēs redzam citas lietas, mēs piepieši, kā var sacīt, mūsos sāk skavoties iekšā vai sūkties iekšā absolūti kaut kas cits, ko mēs vispār iepriekš nebijām redzējuši un sapratuši. Un ego pret nāvi aizsargājās līdz pēdējā asins valsai tāpēc, ka viņam nav pat rīki, ar kuru
viņš var normāli, veselīgi domāt par nāvi. Tāpēc arī mums ir tīpaši nu, tādai rietumu pasaulē, mums ir problēma, mums nav... Tā, mēs sākām domāt par nāvi, mums kaut kas tā kā iekvēmējās, un mēs par to baidamies domāt, un jo patiesībā mums nav tā alfabēta, kas par to var veselīgi domāt. Haosa stadijā jau tur kaut kur uz otro pusi notiek tas apmēram, ka mūsu fiziskā kapacitāte samazinās par kādiem 50%. Tad, kad zūd daļa no manas identitātes un personības, tad arī man pazūd intereses ierastās. Mēs teiksim, apjaušam, kad mēs vairs neesam tie, kas bijām savā dzīvē, kas bijām savā darbā. Un, protams, ka mēs joprojām cenšamies kaut kādā veidā pierādīt, ka mēs vēl tie joprojām esam, ka mēs vēl varam, ka mēs spējam. Bet jebkurā gadījumā, tad, kad kaut vai tikai kāda daļa no mana es tiek zaudēta, vienmēr paliek jautājums, bet kas ir tas manī, kurš redz to zaudējumu? Kas ir tas manī, kurš apzinās? Un kas ir tas manī, kas to zaudē? Kas ir tas mans dziļākais, patiesākais es? Un tāpēc faktiski jebkurš ego struktūras izkustēšanās, izļodzīšanās, viņu var mūs ļoti strauji, mums var ļoti strauji vikt uzdot šos jautājumus. Mums nevajag obligāti sākt mirt vai es nezinu, saņemt kaut kādu briesmīgu diagnozi par sevi. Šie visi procesi var sākties pavisam vēl, kad ar mums viss ir labi un vēl daudzus desmitus gadus būs labi. Dominējošā ego emocija nāvs priekšā ir bailes. Un šīs bailes arī rada šos mūsu aizsarga mehānismus, kurus mēs izveidojam, lai mēs spētu pasaulē dzīvot. Un tāpēc arī nāve ir savā veidā tāda iedomāta robeža, kurai mēs esam piedēvējuši tādu pārdabisku spēku. Un pat varbūt viņi ir zināmā mērā tāda maģiska robeža, tas ir apmēram tā kā tādā arhaiskajā pasaulē cilvēks novelk robežu un saka, lūk, tur, kur meša beidzās, tur, kur meša sākās, tur nevar iet. Tāpēc, ka, ja tu tur iesi, tur ļaunie gari tevi apēdīs, vai ne? Un tu tur neeji. Tu zini, ka līdz mežām var, bet mežā tur vairs nevar. Un kaut kādā mērā arī nāve. Tas ir viens tikai tāds varbūt aspekts viņas, bet ka mēs arī esam šo te robežu novilkuši un viņai netuvojamies klāt un šo robežu tad novāk mūsu ego, jo viņš grib dzīvot, viņš negrib visvaik staigāt pa nāžu asmeni un tāpēc arī šīs bailes ir ļoti spēcīgas un tās ir bailes no vientulības, bailes no tā, ka tad mēs mirsim, mēs piemēram zaudēsim prātu, ka citiem būs par mums jārūpējās un ka mēs vairs neko nespēsim. Un patiesībā no tā arī rodās visi šie stāsti par to, ka labāk ir nomirt vēl, kad viss ir skaidrs, kad esam vēl pietiekoši spēcīgi un kamēr vēl paši tiekam galā ar sevi un briesmīgi nav esot gadiem ilgi guvēt uz gultas, būt aprūpējami un tamlīdzīgi. Bet visi šīs vēlmes, tās producē tas pats mūsu ego, viņa bailes, un pēc būtības šīm vēlmēm vai šīm bailēm ir maza jēga, jo tās visas ir tās šeftes, ko rīko šī mūsu virskārta, mūsu apziņas virskārta, kurai vārds ir ego. Lai atturētu mūs no apzināšanās, ka mēs dodamies tādā ceļā, kur ir pilnīgi vienalga, vai tu guvi gultā, vai esi pie pilna prāta, vai tev aprūpē vai neaprūpē, jo tajā ceļā tas jau kļūst mazsvarīgi. Ego vienkārši cenšas pieķerties brūkošajai mājai, tā vietā, lai viņš skatītos dziļumā, kas ir pavēries tāpēc, ka šie mājas pamati, par kuriem mēs domājam, ka tie ir vienīgie pamati, kas ir, viņi ir izkustējušies, un šo pamatu izkustēšanās mums var atklāt, ka tie nav mūsu esības pamati. Tie ir tikai ego pamati, viens stāvs, kas izkustās, lai pavērt mums ceļu tālāk. Kaut kādā mērā tas ir tas brīdis līdzīgs kā piedzimšanai, kur arī cilvēks, kāda cita cilvēka iekšpusē dzīvo, kā tādā pabeigtā, perfektā pasaulē. Viņam pat prātā nenāk, ka varētu būt kāda cita pasaule,
Protams, tur kaut kas tur notiek, kaut kādas skaņas, bet nu, kuram tad arī kaut kas nerādās un kaut ko nedzird, vai ne? Un piepieši tas viss sāk nenormāli izkustēties un tev ir, un tad tu tiek stumts valkā un tu tur neko nevar darīt, vai ne? Un tieši tāpat arī cilvēkam mirstot mūsu pasaulē, mūsu uztverē parādās viens atvērums, pa kuru kāds mums nepazīstams spēks mūsu grūž valkā, un ego ir tas, kas cenšas šo ceļu aizskavēt, no tā baidoties, liekot šajā ceļā šķēršļus, pirmkārt, vispirms viņš šo vispār notiekošo noliedz, viņš neļauj mums saskarties ar realitāti, un no psiholoģiskā viedokļa tas ir ļoti palīdzoši, protams, kādu brīdi, kā anestēzija, bet noliegums vienā brīdī kļūst par to, kas kavē tev doties tālāk. Tad nākamais šis sasara mehānisms ir dusmas, jo tad, kad tu vairs nevar realitāti noviegt, tu var sākt uz viņu dusmoties, un tas varbūt ir ļoti emocionāli, kad tas notiek, un tas ir brīdis, kad cilvēks dusmojās uz visu kaut ko, uz citiem, uz notikumiem, uz lietām, uz Dievu. Dusmas ir daļa no tā, kas ar mums notiek tad, kad kāds mums nospiež uz ceļiem, un šajā brīdī tā ir slimība, vai tas ir šis notikums. Kad tā dusmošanās nelīdz, tad mēs ķeramies pie diedelēšanas, un tas ir tas veids, kā ego aizsargā sevi maģiskā, mācicīgā veidā. Viņš sāk gaidīt brīnumu, viņš saka, ja es tagad vairāk nesmēķēšu, tad varbūt man paliks labāk. Šajā posmā cilvēks sāk meklēt Dievu, tādā nozīmē, ka viņš sāk mēģināt rast risinājumus lūkšanās, un viens no šiem diedelēšanas formām bieži ir tāda reliģiska lūkšanas un aizlūguma prasības Dievam mainīt realitāti dienu no dienas, nedēļu no nedēļas. Un, protams, ka šīs prakses, viņas nemūt nav tik parasti transformējošas, taču tās sagatavo ceļu. Šajā diedelēšanas fāzē mēs vispār sākam pievērsties kaut kam, no kā mēs gaidām palīdzību, bet mēs pagaidām vēl saistam šo palīdzību ar esošās realitātes izmaiņām. Un mēs vēl neredzam, ka tad mēs vēršamies pie viena resursa, kas mūs var vest cauri tai esošajai realitātei. Un tad, kad tā diedelēšana nelīdz, vai ne, ka tā ķeršanās pie pēdējā salmiņa nelīdz, un kad izrādās, ka Dievs, kurš mani mīl, nebūt nedara tā, ka viņš tagad cenšās stāties pretī manai miršanai ar visu savu spēku, tad joprojām tu meklē, jā, tu vienkārši tad sāc tā kā padoties, bet tā vēl nav tā padošanās, par kuri atrodās šeit. Tā drīzāk ir tāda kā milzīga grūtsirdība un depresija, jo nu, tajā diedovēšanas brīdī cilvēks jau ir diezgan tālu nonācis, jo saprotiet, no tā cilvēka, kas ir nonācis līdz diedovēšanai, jau parasti nav ļoti daudz, kas pārpalicis. Tāpat kā jebkuram, pie jebkuru ubagu mēs varam redzēt, ka viņa tā dzīves lielums ir ļoti mazs. Bet šajā diedovēšanas posmā mēs sākam daudz ko dzirdēt un saprast sevī. Tas ir brīdis, kur mēs sākam patiešām pārvērtēt, kas ir mūsos bijis slikts. Mēs apzināmies savas atbildības un vainas, un mēs apņemamies kaut ko mainīt, mēs dodam solījumus, un patiešām ir tā, ka, piemēram, daudz cilvēku, viņi apņemās dzīvot līdz kaut kādam noteiktam brīdim, līdz savai dzimšanas dienā vai kādiem svētkiem vai kā, un tā tas arī bieži vien notiek. Un tad, kad tas viss neko nevar mainīt, tad sākās šis izmisums, šī tums, šī paralīze, kas sagatavo mūsu šīm atvadām no mūsu ego. Un tad vienā brīdī tad notiek šī samierināšanās vai akceptēšana, kas ir mūsu ego augstākā attīstības fāze, un ar to tad arī šīta kvasa beidzas. Jo šajā samierināšanās fāzē tu sāc aptvert, ka tavs ego, tavu personiskā dzīve, tavs ķermenis ir tikai zipsnes lielās esības mērogā, un akceptance ir tas miers virpuļu viesuļa vidū. Smilšu pulkstens ir iztecējis, ir iestājusies akceptance, tu ar prātu esi aptvēris, ka tu mirsti.
ar prātu tu to esi aptvēris, tu sāc tam gatavoties. Tuviniekiem bieži vien to nav viegli pieņemt, jo visbiežāk viņi vēl to nav pieņēmuši. Un tēlvaini sakot, tu esi nonācis pie kaut kāda kvints raga, pie kaut kāda šķautnes, aiz kura tu sāc manīt Dievu. Un tu esi tuvīt jau pie tās robežas, aiz kuras tev šis grimstošais kuģis, kas ir tavs ego, ir jāatstāja, tev būs tuvīt jāmetās peldus jūrā. Un tas ir tas brīdis, kad cilvēks zina, ka viņš mirs. Tas ir tas brīdis, kur viņš to ir pieņēmis ar prātu, viņa ego to ir akceptējis, jo viņa jau tā ego vairs nekas daudz nav palicis pārnā, jo viņam citu variantu. Bet ar sirdi vēl nē. Un tas ir tie brīži, kur bieži vien cilvēki kļūst ļoti nepacietīgi. Viņi nonāk uz šīstam punktam, viņi saka, nu kas tad ir? Nu kāpēc es nemirstu? Kas ir? Kāpēc man Dievs neņem? Nu es taču viss, vai ne? Viss. Kāpēc? Nu šodien, varbūt es rīt nomiršu, vai ne? Nu, viņš to ir pieņēmis ar prātu, bet... Tas ir ļoti labi, bet tas ir tikai pats sākums, jo tā ir šī teiksim, tu joprojām mirsti, ja? Ego, viss ego šīs stadijas, viss šīs haosa lielā stadija joprojām ir miršana, bet te sākās dzīvošana. Haosa stadijā cilvēks joprojām mirst, bet tajā brīdī, kad viņa ego ir padevies pavisam, cilvēks sāk dzīvot, bet viss ar to... Mūsu ierasto dzīvību vai ierasto mūsu to ego apziņu. No haosa, šeit starp haosa un padošanās ir tas, ko mēs saucam par sliekšņu telpu. Tas, kas notiek šeit, ir, ka tad, kad tavs grimstošais kuģis ir patiešām nogājis dibenā, un tu uz kaut kāda glābšanas riņķi esi jūrā, Tu piepeši aptver baigo problēmu, un tā ir tā sviekšņa telpa, tā milzīgā tums, tā dvēseles dziļā nakts, jo tu piepeši aptver, ka tad, kad tu esi pazaudējis to, kas tu domāji, kas tu esi trausmīgi tālu vēl noprojām no tā, kas tu patiesībā esi. Kamēr tu biji šajā ilūzijā, vai šajā, nu, vai pat ne ilūzijā, šajā ego apziņā, tev likās, ka viss ir normāli. Tu neizjūti Dievu tuvumu. Tā nebija vispār problēma, tas nebija kaut kāds jautājums. Bet, jo tev bija tas kuģis, tad tas bija tas tavs Dievs. Tas bija tas galvenais. Bet tad, kad tas kuģis brūk, tu piepieši sāc just to kaut ko citu. Tas tāpat kā, kamēr tu nekad mūžā neesi iemīlējies, tu nekad nepiedzīvos mīlestības zaudējumu. Bet tajā haosa stadijā tu sāc manīt šo mīlestību, tu sāc viņu manīt. Un tad, kad tu esi ielicis tajā jūrā un kuģis ir nogrīms, tu piepeši atver, cik tu esi atsvešināts no sevis, cik tu esi tāls no šī dieva, cik tu esi tāls vispār no jebkāda krasta, jo tev nemaz nav idejas par to, ka te ir kāds krasts. Kuģis bija vienīgais, stabilais. Bet tagad tu esi iemests šajā te jūrā. Un tu pamazām sāc, nu jā, varētu sacīt tā, ka šis te brīdis starp haosu un padošanos ir tas, ko katoļu tradīcija sauc par šķīstītāvu. Šī te purgatorija, šis brīdis, kur tava ego paliekas, tiek absolūti šķīstītas, viņas tiek integrētas un tu nonāc pie tās padošanās, ka tu beigās esi pametis arī savu šo glābšanas riņķi, pie kā tu vēl kā pie beidzamā bija pieķēries. Jo šai dvēseles dziļajai naktī caurejot, tu vienā brīdī sāc manīt, ka priekšā ir gaisma, sākas dziedināšana, un tu no vienas miršanas ieej kaut tajā, ko varētu saukt par dzīvošanu. Un šī padošanās izauga kā tāds kalns tajā haosa jūrā. Tu vēl joprojām žonglē uz šiem haosa viļņiem, tu mēģini pieķerties pie šī padošanās kalna. Tu saproti, ka tev vairs nav nekā, ne tava dzīve, ne tava personība, ne tava vaiva, ne tavs kuģis,
Nav nekā pie kā pieķerties, tu patiešām esi pilnīgi kails, tu pats esi šis ceļš tavāk. Un šī padošanās ir absolūts jaunums priekš tevis, jo mēs neviens, mums nav nevienām nekādas pieredzes par to. Jo visi tikai baidījās no jūras, visi tikai runāja par to, par kuģiem, runāja par to, kāda ir šī ēka, cik viņa ir svarīga, cik viņa mums tur kā mums viņa jāpuvē un cik viņa ir būtiska un ka viņa nekad nezudīs. Mums biedēja no šīs jūras un mēs šausmām domājām, kas notiks tad, kad mēs viņā iekritīsim. Bet tas, ka šajā jūrā vēl kaut kas cits ir, to mums neviens nav mācījis. Un šis padošanās kauns, šis padošanās, šī sava, ir tas brīdis, kur tu jau nonāc šajā transpersonālajā telpā. Tu nonāc jau durvīs, kas ir uz šiem dziļumiem. Dievs, gars, viss būtības pamats ir sācis tevi iespiesties, iesūkties, tevi transformēt. Un tas ir tas brīdis, kad divi kļūst viens, kad tu saproti, ka matērija nav ne tikai vienīgā, bet arī nemaz nesvarīgākā realitātes daļa, un ka daudz svarīgāk, lielāk, aptverošāk ir tā iekšējā un garīgā realitāte. Un tas ir tas, ko cilvēki, kā tas ir novērots, un arī Kathleen Singh par to raksta, ka cilvēki pašā savā noslēgumā, ne visi, bet nu, daudz, kā viņi to ir pamanījusi, ir ļoti apmierināti. Viņi nonāk kādā dziļā vienotībā ar to, kas ar viņiem, kas viņi ir. Viņi jūt drošībā sevi, jūt kopā ar Dievu, bet, protams, ļoti bieži to nevar manīt, to nevar noķert, ka cilvēks ir nonācis šajā dvēseles līmenī, ka viņš ir atbrīvojies no šī ego, par ķermeni vispār nerunājot. Un tad tas, kas ir tas pēdējais, ko var vēl pat varbūt bieži vien hipotētiski sajust, ir, ka cilvēks ieiet šajā transcendencē, šajā atpūtā, lielajā mierā, tajā vienkāršajā, stabilajā, cildenajā esībā, kur visa mūsu identitāte un apziņa kļūst kā debesis, kurās mēs lūkojamies. To var salīdzināt ar saulēktu, kur tevī uzvedz Dievs. Visi mūsu pieņēmumi par Dievu ir palikuši aiz muguras, ego ir padevies, un var sacīt tā, ka cilvēks sāk sakrist ar Dievu, viņš sāk savienoties ar Dievu, tā ir tā mistiskā vienotība, un tas ir tas, ko no kādiem cilvēkiem ir sajusts, ka viņi mirstot jūtas tik dzīvi kā nekad. Tieši tā viņi jūtas nomirstot. Daudz liecina, ka jūt sevī garu, sevī gaismu, mieru, žēlstību, un vienīgā saikne, kas ir, ar visu, kas vēl ir nu, tverams un redzams un sajūtams šajā pasaulē, tā ir mīlestība. Un ego no tās perspektīvas, no šīs transcendentes perspektīvas, tad izskatās nevairs kaut kas tāds nepieciešams un tas, kas tevi izsaka, uz ko tu visu liec, kā Pauls Tiliks saka. Bet ego tev pats sāk izskatīties kā tāda kļūda, kaut kas tāds, kā varbūt viens septīti klasnieki skatās uz to, kas notiek pirmajā klasē. Un tajā pat vaikā tu saproti, ka tā bija telpa, caur kurai tev bija jāaug, jo bez viņas tu nevarētu būt tas, kur tu esi tagad. Mūsu identitāte kļūst vienot ar Dievu, tajā nepazūdot un neizšķīstot. Un tēlaini sakot, tas ir brīdis, kur tu piepieši ieraugi, ka šī jūra ir krasts. Un tu esi izkāps uz šī krasta, uz šīs zemes, uz šī jaunā kontinenta, un tad tikai viss sāks. Jo izrādās, ka viss, kas ir bijis iepriekš, ir bijis tāpēc, vai tu sasniegt šo zemi. Bet to jau mēs vairs nevaram notvert.
To jau mēs viens nevaram šeit esot uzķert. Tā kā tā, kopumā ņemot tas, ko Ketvīna Singa ir paveikusi, un kāpēc viņu arī sauc par otro Elizabeti Kibaru Rosu, ir tas, ka viņa ir spējusi šajā darbā ar mirstošiem pacientiem uzķert tos moments, tos impulsus, formulēt viņus, mēģināt izsacīt, protams, apziņas attīstības stadija gaismā, jo tas ir tā metode, ko viņi izmanto, mēģinot runāt par to, ko piedzīvošie mirstošie pacienti. Bet vai kā viņi ir spējusi uztvert kaut kādas pieturas punktus tai transformācijai, kas ar cilvēku notiek mirstot, un viņas darbs man šķiet mums dod zināmu mieru un zināmu skaidrību tajā, ka mēs saprotam vēlreiz to abec pamata patiesību, ka tas, ka cilvēki mirst, tam ir nozīme. Ka tā nav kāda kļūda vai kaut kas tāds, kas diemžēl notiek, bet mēs arvien vairāk varam spēt arī šo mūsu katru sagaidošo procesu ieraudzīt kā daļu, ne tikai kā daļu no dzīves, bet kā daļu no visa mūsu lielā ceļa. Un beigu beigās redzēt, ka jā, aiziešana no šīs pasaules ir tikpat nozīmīga, kā ienākšana šajā pasaulē. Nevis kā fakts, bet tas, kas notiek šajos procesos abos, ir ļoti nozīmīgas pieredzes, nozīmīgs ceļš. Un tas ir kaut kas, ko mēs varam no šīs Ketvīnas Singas atklājumiem mazliet mācīties. Un droši vien jau par to vēl varētu daudz ko domāt un teikt. Tik daudz. Paldies jums par uzmanību. Ceru, ka jums tagad pēc šīs tēmas nav jāiet ēst tortes un saldumi, lai nomierinātos. Jā, lūdzu. Jā. Mēs zinām, ka jā, protams. Nē, nu, protams, ka tas vispār, ka mēs šeit par to runājam, piedar jau zināmā mērā pie tās gatavošanās un tas, ko mēs drīkstam piedzīvot, piemēram, meditācijā, dievkalpojumā, ja kādā citā garīgā praksē vai kādās pārdomās un intelektuālās vai teiksim, garīgās, kur mēs mēģinam, vai arī tas, ko mēs neizbēgam piedzīvojam tad, kad mums ir kādas krīzes un tamlīdzīgi, kas mums dod kaut kādu pārliecību par to, ka, nu, ir kaut kas tur aiz mūsu šīs te virspus un tās, teiksim, šī ego, šīs mūsu psiholoģijas. Tas, protams, var mums palīdzēt. Kaut gan es domāju, ka tad, ja notiek kaut kāda traģēdija ar mums, mēs noteikti neatcerēsimies to visu, ko tev lekcijā dzirdējām, vai ne? Mēs būsim tur iekšā un tas... Un diez vai mēs tad spēsim kaut kādā veidā mierīgi tad par to domāt. Bet tas, kas man šķiet, ir, ka ja šie procesi, ka tas psiholoģiskās stadijas, haoss, kas saistīts ar šo ego, ja viņš, protams, notiek laikā un telpā, jo mans ķermenis un mans ego apzinās telpu un laiku, tas ir pats galvenais, kādā veidā nu, ķermenis un telpa vai ne un laiks, tad man ir tāda aizdoma, ka savukārt tas, kas notiek tālāk, tur patiešām var piepildīties tie bībeles vārdi, kur viens brīdis ir kā tūkstoši gadi un tūkstoši gadi kā viens brīdis. Un tāpēc es nekādā veidā nevarētu piekrist tam, ka mēs varam no tā, ko redzam,
kas ar cilvēkiem notiek, izdarīt secinājumus par to, kas notiek, kur mēs nevaram izdarīt secinājumus, kas notiek viņu šajā te psiholoģiskajā, teiksim, emocionālajā pasaulē, kur nu vēl garīgajā. Un tāpēc es vairākus liektos domāt, ka cilvēki, kas tiešām piedzīvo kādas ļoti straujas un negaidītas lietas, ka vai arī ārēji mums viņš šķiet ierakstāms dažās sekundēs vai pāris minūtēs, es sliecos domāt, ka iekšēji viņam var iziet ļoti garus ceļus un izrisināt ļoti garus dialogus ar Dievu. Teiksim, šī te dziļākā man būtība, viņa ir ārpus tiem laiku un telpas rāmjiem. Un tas ir tas pats, par ko Elizabeth Kübler-Ross ir rakstījusi kādā grāmatā, ka, piemēram, viņa nonākusi pie svēdziena, ka cilvēki, kuri, piemēram, piedzīvo ļoti traģiskas, tādas sāpīgas, piemēram, autokatastrofa vai kaut kas tāds, un tad viņi daudz pēc tam ir liecinājuši, ka tad, kad tas ar viņiem ir noticis, viņi nav jutuši sāpes. Ka it kā mēs redzam, ka tur ir briesma lietas, bet šie cilvēki pēc tam liecina, ka viņi ir bijuši tā kā ārpus tā notikuma. Viņi ir kaut kur tā kā tikuši laukā no tā haosa. Un kā Elizabeth Kübler-Ross saka, tā ir tā labā ziņa visiem tiem, kuru cilvēki ir gājuši bojā kaut kādās milzīgās sāpīgās traģēdijās. Un viņi ir, ka ļoti iespējams, ka varbūt, ka viņi nav gājuši bojā sāpēs. To Kübler-Ross pat tā raksta. Nu, es tā gribētu vienkārši to jūsu jautājumu tā pagriezt uz šo pusi. Jālūdz. Protams, tur ir milzīga raudāšana un zobu griešana. Jā, ko es varu sacīt? Es domāju, ka es domāju, ka tas ir man ir grūti teikt, piemēram, vai to mēs varam izteikt, ka visi cilvēki iziet kaut kādām tur stadijām cauri un ka mēs varam uzrīt recepti, kas ar viņiem notiek, bet ir pilnīgi neiespējami pasacīt, vai ne, kādā veidā, piemēram, cilvēki, ka visi cilvēki, piemēram, aizejot no šīs pasaules, piedzīvot kaut kādu vienu tādu, nezinu, tādu izjūtu, ka nu viņi ir vienoti ar Dievu. Tas noteikti tā nav. Bet atkal tas tās drīzāk ir par to, ka vai ko cilvēki, vai caur ko viņi šeit ietu, man ir tā cerība, ka jo tā ir tā kā karte, mēs tā kā esam tā kā uzskicēta karte, un protams, tā realitāte ir citādāka, viņa ir katram cilvēkam absolūti unikāla un vienreizēja, Bet man ir tā pārliecība, ka tas Dieva nodoms, ja tā var sacīt, ir, vai cilvēks nonāk pie šīs savienošanās. Tas ir tas absolūti viennozīmīgais Dieva nodoms. Un tāpēc, kādā veidā, tad, ko Dievs dara, vai cilvēks tur nonāk, to man ir grūti teikt. Bet tā karta ir apmēram tāda, kā realitātē tu notiks līdz tam, vai ne? Tur, protams, tie jautājumi, bet es domāju, ka tas Dieva nodoms ir, ka tas cilvēks nonāk pie šīs savienošanās, jo pretējā gadījumā jau... un es domāju, ka katrs cilvēks tomēr tur šā vai tā kaut kā viņam tur būtu jānonāk. Bet vai Ellie ir dvēseles stāvoklis, kas ir šķietība no dievētības? Ellie ir dvēseles stāvoklis, neapšaubām. Es sacītu, ka Eva vairāk piederētos kaut kur šeit. Tā dvēseles tumšā nakts, vai ne? Es atturētos Eva likt kā kaut kādu alternatīvu šeit. Cilvēks varbūt izjūtas ar Eva, viņš...
Jā. Vai ir iespējams no ķermeņa atbrīvoties jau dzīves laikā? Nē, nē, es dzirdu, ko jūs jautājat, bet es tā kā, es tiek kopā šīs abas lietas. Nu, vai ir iespējams atbrīvoties no ego tāpat kā no ķermeņa? Tur nav, šajā ziņā tie ir tādi savīdzināmi lielumi. Un no ķermeņa kaut kādā mērā, jā, tu vari nonākt tādā, ka tu par to ķermeni izturies ar tādu zināmu, nu, ka tu neesi viņam pielīmēts vai ne, un ka tu caur viņu neskati visu citu, bet tas tomēr piekritīsim, ka tu, nu, tā īsti jau līdz galam nē, vai ne? Tā īsti jau līdz galam nē, un tāpēc, nu, mēs varam tikai viņu tā kā pakustināt, mēs varam to māju tā kā, nu, tā, redzēt, ka nu nav tur tās betona sejans, tur monolīts, vai ne, ka tur ir tā gaisma, kas spīd no ārpuses un tā. Bet nu pilnībā tas nu grūti to iedomāties, ka tas varētu būt. Es domāju, ka tas tā nevar būt. Tu nevari piedzimt, kamēr tu nepiedzimst. Tas vienkārši nav iespējams. Vai kas tu būtu savā mācas ķermenī, vai cik tu būtu varens un drausmīgi liels un gudrs, tev ir jāpiedzimst, vai tu piedzimi. Tu nevari tur būt piedzimis. Un tas ir tā. Jā, jā. Nē, es runāju vairāk. Jā. Tas, ko mēs dzīves laikā varam darīt, var ļoti apvieglot mums šo procesu pašā noslēgumā, neapšaubāmi. Tas, ko mēs darām un kā mēs uztveram un kā mēs ļaujam sevi transformēt tiem zaudējumiem visiem, kas nav mūsu pašu nāvis, neapšaubāmi, viennozīmīgi. Tas mums ļoti palīdz. Un tāpēc tas aicinājums ir arī, nu, teiksim, kas varbūt viss tās Ketvīnas Singas grāmatas tāda pamatēze ir, ka nu, neuztver to, ko mēs uztveram traģisku kā par traģēdiju, vai ne? Jo tā traģēdija ir otra puse, vai ne? Un ja mēs redzam to žēlstības pusi, tad mēs šo te perspektīvu varam saglabāt kaut vai minimāli arī tad, kad patiešām tā mūsu dzīve nonāk tajā lielajā traģēdijā. Kaut kā tā. Jā, vēl pēdējais. Es neesmu par to ļoti domājis, bet tagad, kad jūs tā jautājat, tad tas, kas man nāk prātā, ir, ka varbūt tas ir tas brīdis pirms, kad jau cilvēkā ieplūš šis, nu, sauksim to par šo Dieva spēku, vai ne, tad viņš kaut kā ietekmē to vēl jau principā sabrukušo un pēc būtības jau vairs nederīgo šo ego vai šo ķermenisko aspektu, vai ne, un viņš tā kā tur un tad jau, bet tas process jau tas ir tāds, nu, jā. Es tikai tā to varu, nu, bet par to vēl tīnešām būtu padomāt, jā.